Raidījuma pirmajā daļā runājām par to, kas ir lietu internets, no kā tas sastāv, kur mēs to varam ieraudzīt ikdienā, un arī runājām nedaudz par automatizāciju un par automatizācijas drošību. Šajā otrajā raidījuma daļā parunāsim par jau konkrētiem piemēriem, kur Latvijas pilsētas novadi ievieš lietu internetu, kā tas palīdz ikdienā. Un, jā, lūkosim, ko par to mums teiks Jelgavas un tā, mums ir Jelgavas un Liepājas novada pašvaldības pārstāvji. Vispirms es gribu atgriezties, Kaspar, pie tevis vēl mazliet parunāt par tām tehniskām lietām. Tātad, lai mēs saprastu tātad lietu internetu darbības principus, tātad ir nepieciešama ne tikai tā mikroshēma, ko es minēju sākumā, kas sarunājās ar kādu no šiem te iedarbības apstākļiem, bet ir nepieciešama arī uzlādi, nu kaut kādā veidā, taču tā enerģija ir jādabū, vai tas ir akumulators, vai tas ir elektrības pievads. Saki lūdzu, vai šī, zinot to, ka akumulatoru industrija pasaulē neattīstās tik ātri, cik tehnoloģijas analītiķi to tā kā vēlētos, mēs nevaram nonākt kaut kādā strupceļā, ka mums nebūs tā kā tas elektrības pievads tik kvalitatīvs šiem sensoriem? Jā, būtībā šobrīd jau vispār iekārtu ražošanas tirgū mēs redzam šos pārāvumus, šos aizkavēšanās un arī tas pats ir arī ar baterijas, ar šiem barošanas blokiem. Šīs aizkavas ir, ražotāji mēģina meklēt alternatīvas risinājumus tam visam pasākumam, bet mēs būtībā tur runājot par tādu barošanu un baterijām un ekonomiju tajā, pēc būtības mēs iepriekš pieminēju šo sensoru tīklu, ja, kas ir īstenībā vājās jaudas, zemās jaudas tīkls. Pēc būtības mēs šo sensoru iemācam strādāt ar mazākām jaudām. Tādā vienkāršā valodā runājot, pēc būtības sensors pamožās vienreiz dienā, aizsūt šos datus un aiziet atkal miegā līdz nākamajai dienai. Un tas pēc būtības pagarina ļoti jūtam pagarina šo baterijas laiku. Tātad baterijas laiks šim sensoram jau tur principā mēs jau runājam par 5, 10 un 15 gadiem. Nu 15 gadu vēl nav apritējuši, es nevaru likt galu ķīlā, ka tas notiek, bet 5 un 10 gadi mēs to redzam un arī matemātiskos aprēķinos tas ir ļoti reāli sasniedzams cipars. Tādā veidā mēs būtībā iekonomējam gan šo sensoru nomaiņu, apkalpošanu un arī, protams, pašu bateriju. Vienkārši valdē runājot, mēs padarām daudz efektīvāk. Jā. Ir jau, protams, situācijas sadzīvē, kur tu nevar aiziet tā, tas sensors tā aiziet gulēt vienreiz dienā pamosties. Un tas cikls, protams, ir ašāks. Jautājums ir, vai nu, mēs neesam ļoti atkarīgi nu, kā ekonomika no tā, ka mēs jau šīs inovācijas bateriju jomā neveicinam. Tā tie ir lielie uzņēmumi ārpusē. Tad, ja mums ir, kā saka, mēs esam tik atkarīgi no viņiem, tad tur var būt kaut kādas šīs. Gan es šeit runāju ne tikai par ražošanu, bet arī ieviešanu dzīvē. Nu, teiksim, cik ļoti cilvēki iedzīvotāji un uzņēmēji pieņem šos sensors. Jā, nu, mēs strādājam gan ar tādiem baterijas risinājumiem, gan arī jūs ar pastāvīgo strāvu darbināmām iekārtām. Es teiktu tā, ka tendence ir, kad šis pasūtītājs izvēlās vienmēr iekārtu, kas var strādāt abos tīklos, jo ļoti svarīgi ir arī diezgan daudz sensoriem ir tieši tā pievienotā vērtība brīdī, kad pārtrūkst varošana, kad pārtrūkst šī elektrība. Būtībā viņš turpina darboties, sensors turpina sūtīt datus, notifikācijas brīdinājums, un nu jau viņš pāriet uz šo bateriju. Un tas ir tas, ko mēs redzam un dzirdam ikdienā, kad pasūtītājiem tiešām ļoti svarīgi ir šis moments strādāt gan šajā, gan otrā minētajā tīklā. Jā. Labi, no tehniskām lietām pārējiem tagad pie tādām praktiskām ikdienišķām. Kas par tavs novērtējums, cik ļoti uzņēmējdarbības vide Latvijā šobrīd ir pieņēmusi lietu internetu, vai viņi par to ir informēti un zina? Jā, un kāda ir attieksme? Principā
Tendence kopumā ir ļoti laba un noteikti augoša. Par Latvijas iedzīvotājiem runājot šo aktivitāti, cik plaši tiek izmantots lietu internets, mēs ļoti labi varam redzēt arī internetu veikalu aktivitātēs, kur nemitīgi tiek papildināti piedāvājumi klāsts ar jaunākām paaudzēm, jaunākām iekārtām un tā. Par uzņēmējiem ir līdzīga situācija. Ikdienā strādājot ar klientiem, mēs redzam, ka klienti jau zina un ir lietas kursā par to, kas būtu nepieciešams viņu situācija risināšanai. Un tas norāda, ka cilvēki sako līdz šai tehnoloģijai, viņiem tas interesē. Un noteikti gribētu pieminēt arī, kad ir svarīgs dzinuls šim visam, manuprāt, ir arī paši ražotāji, kuri mainījuši vispār šo pieeju, kā tiek ražots iekārtas, jo tā nav vairs tikai specifiski iekārta vai sensors, kas pilda kaut kādas konkrētas funkcijas, bet tām līdz jau tiek dotas mobilās aplikācijas, programmas, ar kurām jau cilvēki jau bez tādām specifiskām zināšanām spēja jau viņas tā kā iedarbināt savā ikdienas dzīvē. Un tas ir ļoti svarīgs dzinuls, kā es minēju iepriekš arī šie lielie iekārta ražotāji, ļoti daudz tieši investīcijas fokusē šajā virzienā. Padarīt šo iekārtu, nu, to pieejamību pacelt jau ļoti augstu. Jā. Parunāsim par tādu konkrētu projektu ieviešanu. Es saprotu, ka Jelgavas novadā LMT ir uzstādījis tādas četras inovatīvas meteo novērojuma stacijas. Vai var pastāstīt par to ieviešanas gaitu, kas tas bija par projektu un kaut ko nedaudz plašāk? Protams. Sadarbībā, jā, ar Jelgavas novadu esam realizējuši projektu uzstādot meteoroloģisko novērojumu stācijas četrās vietās novadā. Un, nu, šis būtībā ir jaunākās paaudzes meteoroloģiskās stācijas, kas darbojās jau šajā pieminētajā lietu internetu tīklā. Iekārtas darbība tiek nodrošināta ar baterijām. Šī iekārta principā darbojās līdz pat 3 gadiem. Iespējams iekārtu lietot jebkurā vietā Latvijā. Un iekārta pati pēc būtības nodrošina vairākus tā kā datu kategorijas. Tas ir gan gaisa, gan augsnes temperatūra un mitruma rādījums, nokrišņu daudzums, vēja virziens un stiprums. Nu, un arī, jā, protams, šie dati visi tiek apkopoti web aplikācijā. Proti, ka, nu, nu, kā saka, klientam jau ir pieejami šie dati vienmēr pārskatāmā veidā. Nu, un galvenais arī viens no tādiem galveniem faktoriem, ko es gribētu minēt arī ir, kad ļoti svarīgi ir šie jaunās meteoroloģiskās stacijas, viņas ir zemās izmaksas stacijas, proti viņas ir daudzkārt lētākas nekā pie tādām šobrīd mūsdienās pieejamajām modernajām meteoroloģiskām stacijām, kur ir prasības gan pret apkārtējo vidi, gan tā specifiskā uzstādīšana. Šeit būtībā tas ir mobila iekārta, ko uzstāda nepieciešamajā vietā un dati nāk un lietotājiem vairāk par to galvu nesāp, teiksim tā. Un lauksaimniekiem ir iespēja sekot līdz šiem meteoroloģiskiem mērījumiem, veicot šos apsakošanas darbus ikdienā. Jā. Jā. Cik es saprotu, tad gala klients šādai meteo stacijai, piemēram, varētu būt arī pašvaldība, un droši vien vislielākajā daļā gadījumā arī tas tā būs. Tāpēc mēs esam sazinājušies arī ar Māri Žoidu, Jelgavas novada pašvaldības IT nodaļas pārstāvu Māris Veiks. Saka lūdzu, no tavas puses, kā klienta puses, pirmkārt, kāpēc bija tāda nepieciešamība pēc kaut kādu šādu risinājumu un ko tas atrisina tev, kā saka, labāk nekā tie iepriekšējie, kā saka, tie risinājumi? Vispirms jau vēlējos pieminēt, ka meteostacijas Jelgavas novadā bija iespējams uzstādīt tieši pateicoties Urbakt projektam, Eiropas projekts, kurā vadošais partneris ir Fundao pašvaldībā Portugālē. Un viens no projektu partneriem esam arī mēs, Jelgavas novada pašvaldība. Tad par tām pašām meteostacijām. To galvenais mērķis būs sniegt meteoroloģiskos datus gan iedzīvotājiem caur Jelgavas novada mājaslapu, gan arī Latvijas vidas ģeoloģijas un meteoroloģijas centram, kas šos datus jau šobrīd ievāc, salīdzina ar saviem meteo datiem un arī validē. Svarīga problēma, ko šādi mēģinam risināt tieši novada lauku reģionos, ir saistīta ar lauksaimniecību un tā ir auga aizsardzības līdzekļu izmantošana uz lauksaimniecības zemēm.
kurai, nu, kā izrādās, ir jānotiek pie noteikta vēja virziena un spēka. Turklāt, nu, lauksaimnieki uzskata, ka meteoroloģiskie dati, kas ikdienā tiek iegūti no LVGMC, šīm te novērojuma stacijām Latvijā, nu, šim nolūkam ir nepietiekami dinamiski, jo šīs te valsts meteo stacijas atrodas, nu, diezgan tālu viena no otras pa Latviju, ja nemaldos, ir kaut kādas 33. Turklāt, nu, kā mēs zinām, vējš ir nu, ļoti mainīga dabas parādība. Jā. Tad tika nolemts Jelgavas novadā veidot blīvāku šo te meteostaciju pārklājumu, izvietojot sensorus gan valstī vispār pieņemto 10 metru augstumā, lai tas būtu saskaņā ar šo LVGMC, gan lauksaimnieku darbam nepieciešamajā šajā te 2 metru augstumā. Jā. Un, nu jā, mūsu skatījumā izmantotā risinājuma galvenā priekšrocība ir tieši tāda, ka šī te sensora uzstādīšana ir vienkārša un nav nepieciešama iepriekšēja nekāda infrastruktūra tajās meteostaciju atrašanās vietās. Jo, nu, kā jau te kolēģis teica, risinājums darbojas uz baterijām un šādā režīmā, nu, būtu jādarbojas vismaz tie 2-3 gadi. Mm-hmm. Saka, Māri, kāds tev pašam ir tā kā attiecības ar lietu internetu? Vai tu tā kā redzi tajā saskati lielu nākotni un vai tu domā, ka, teiksim, Jelgavas pašvaldībā varētu vēl kādu šādas līdzīgas inovatīvas projektus ieviest ar laiku? Jā, es nu, noteikti domāju, ka tā perspektīva ir ļoti liela lietu internetam un esam arī skatījušies tādos virzienos, kā telpu, dažādi šie te, teiksim, gaisa sastāva mērītāji. Jā. Tā kā, teiksim, skolās, kā saka, tagad daudz kur raksta, ka tagad skolās jāievieš ir tie gaisa kvalitātes mērītāji un tā tālāk. Jā, tas, principā, tā ir nākotne, vai ne? Noteikti. Jā. Noteikti. Paldies tev, Māri. Kaspar, atgriežamies atpakaļ pie tevis. Es saprotu, ka arī Liepājā kaut kas diezgan līdzīgs ir noticis, tikai tur ir kaut kā citā jomā. Mazliet varbūt pastāst par Liepājas projektu, kur tur lietu internets tiek izmantots. Jā, arī ar Liepājas pašvaldību mums ir ļoti veiksmīga sadarbība un esam realizējuši vairākus pilotu projektus. Un principā šīs iekārtas, kas mums ir uzstādīts Liepājā, tas būtu viedās gulīs. Gulīs, es labāk paskaidrošu, kas tas pa vārdu, tas ir principā drenāžas režģis. Aha. Tas ir tas, kas atbild mums uz ielām par notekūdeņiem. Un tas, principā, tā ir sensora aprīkota iekārta notekūdeņu režģi izskatā, bet kas svarīgi, ka tajā ir iebūvēt vairāk sensoru, ja, kas spēja noteikt gan notekūdeņu līmeņu celšanos, gan režģa aizsprostošanos un moments. Un šis pienesums noteikti šim risinājumam ir, ka komunālie dienesti būtībā var laicīgi jau identificēt ielas aplūšanu un gadījumu, un gan arī balstoties uz šiem datiem, arī paredzēt šos gadījumus, kad, nu, nākotnē. Un, protams, arī, kā jau lieta internetam pieklājas, tas darbojās viss arī uz 5 gadu baterijas periodu, un arī ir mobils risinājums, kas būtībā to var jau tādas problemātiskās vietas, teiksim, nomainīt un apskatīt jau vairāk pilsētā šo situāciju daudz plašāk. Jā, es vienkārši iedomājos. Kā jūs tādu fīču vispār izdomājāt, ka kaut ko tādu vajag, vai tas ir vairāk nāk no pasūtītāja, vai jūs tā proaktīvi iedomājaties, ka kādam to vajadzētu? Tas vairāk ir proaktīvi, es teiktu. Jā, es piekrītu, ka tā ir ļoti, ļoti specifiska tāda niša, bet arī tādās nišās, kā mēs redzam, ir ļoti progresīvi šie lieta internetu risinājumi, un šis ir, kā redzams, viens no tiem. Šeit arī mēs redzam, kā es teicu, tas pienesums arī pēc būtības, ka tu jau parastā notekūdeņa režģī spēji salikt iekšā vairākus sensors un jau redzēt, kas notiek gan uz ielas, gan, kā saka, pazemē. Tāpēc, jā, mūsu ikdienā ir diezgan daudz arī tāda specifiska sensora. Kā pieņemsim otrais, ko es gribētu minēt, ir arī šis ceļa temperatūras sensors, kas būtībā atrodas uz ielas braucamās daļas,
un viņš monitorē gan apledojumu, gan ceļa temperatūras nu, tendences. Ja? Mm-hmm. Būtībā viņš paredz jau to un paredz šo situāciju, kad tojās melnais ledus, saucamais, tojās apledojumu vai nepieciešami veikt kaut kādas šos uzturēšanas darbas ceļā. Protams, arī darbojas uz baterijām. Es Kaspar iedomājos, vienkārši tā būtu tāda fenomenāla situācijas tāda sakritība, ja jūs jau zināt, ko šie sensori mēra, bet sanāktu beigās tā, ka no tiem sensoru mērījumiem, saliekot tos vēl kopā, jūs iegūtu kaut kādu redzējumu par lietām, kur jūs vispār nebijāt iedomājušies, ka kaut kas tāds varētu būt, piemēram. Tādas principā taču lietas arī var pastāvēt, vai ne, tādas situācijas? Mēs uz to diezgan mērķtiecīgi arī ejam. Kā es minēju iepriekš, ka mēs esam izveidojuši šo centralizēto platformu, jeb ekosistēmu, pēc būtības, kur ir visi šie sensori, mūsu pieminētie un arī kas netika vēl pieminēt, šie sensori apkopojās to datu apkopojas vienu vietu, un tur ir ļoti interesants tendences nāk ārā. Gan tas, kas saucamās paredzamās apkopas, kad ir nepieciešams gan uz ceļa, gan pilsētā citos mezglos. Pēc būtības mēs redzam šo, nu, angliski saucamais predictive maintenance, jeb paredzamā uzturēšanas darbi, jeb kurā no šiem mezgliem. Nu, tā ir ļoti interesanta tēma, kas arī nāk mums līdzi ar šo sensoru ieviešanas procesu, ja? Un tas tikai dos pienesumu dažādām iestādēm. Burvīgi. Mēs esam sazinājušies arī ar Mārtiņu Jakobsonu, Liepājas pilsētas pašvaldības iestādes komunālā pārvalde, ielu infrastruktūras daļas vadītāji. Sveiks, Mārtiņ! Sveicināt. Jā, prieks tev redzēt. Saka, lūdzu, kā es saprotu, ka Liepājai šis nav pirmais tāds projekts, kas ir saistīts ar lietu internetu. Jūs testējāt arī Luxafors, es atceros, pagājušajā gadā vai kaut kad diezgan nesen. Tagad šāds projekts. Pastāst varbūt no klienta viedokļa puses, kā jums tas atvieglo darbu un ikdienu? Jā, nu teiksim, kā ir, nu Liepājā mēs jau vairākus gadus esam jau tam mērķtiecīgi arī skatījušies kaut kādiem digitāliem risinājumiem dažādos jomās. Manā gadījumā es vēl tieši komunālā joma. Un kur mēs jau redzam šo sensoru, šo nosacītu lietu internetu, mums jau šobrīd aizmirsies, ir apgaismojuma sistēmas, kas strādā uz līdzīgiem principiem, ir Luxafors sistēmas, kur šīs viedās detektoru kameras, kas automātiski pielāgo Luxafors signālu plānus. Tad jā, sadarbībā LMT jau divi gadi ir šis viens no krustējuma aprīkots ar šīs sarknās gaismas pārkāpēja detekciju. Un tagad jā, tagad pēdējie divi jaunumi, pa ko Kaspars ieskicēja, šī viedā gūlija un ceļa sekuma temperatūras detektors. Jā, es esmu kaut kā labi arī nonākuši pie šiem pēdējiem diviem, kas liekas ārkārtīgi varbūt specifiski, bet ja mēs skatāmies uz šo lietas ūdens uztvērē, jā, nu tad pilsētā kā Liepājā mēs viņus redzam vairāk tūkstoši. Cilvēku resursi, kā mēs runājam, ir ierobežots, lietas mums līst, ielas mēdz būt netīras rudiņos, kurā brīdī šī gūlī nosacīti būs aizsērējusi, kurā brīdī uz gūlīs ir nonācis kāds svešķermenis, kurš kavē plūs, un ko Kaspars tur nepieminēja, kas nemazāk svarīgi, kurā brīdī kāds ir izdomājis varbūt šo gūlīs režģi pacelt un pārvietot savu vēlamā, bet mums nevēlamā virzienā, kas ir papildus ļoti labu opciju. Un jā, šobrīd vairāk mums ir testa režīmā, mēs esam uzlikuši divās vietās, bet mēs redzam, ka tas iegūms varētu būt, protams, ne tā, ka varbūt vienā dienā nomainīt visus šos vairākus tūkstošus, bet ir šīs specifiskās vietas, par kurām mēs noteikti domātu un papildinātu, jo ir iegūmi jā, no šī. Jā, super, Mārtiņ, mēs par Liepāju pēdējā laikā tiešām dzirdam tikai labas ziņas saistībā ar lietu internetu un eksperimentiem un to ieviešanu, tā kā novēlu tikai turpināt. Paldies tev. Kaspar, atgriežoties, mazliet tā kā jau ejot uz raidījumu noslēgumu, saki, lūdzu, vai tev ir kāda vīzija,
kur mēs būsim pēc 10 gadiem ar lietu internetu? Kā tas mūs ietekmēs un cik daudz lietu mums apkārt būs ar šiem sensoriem? Paldies par jautājumu. Tāds ļoti labs jautājums. Man, principā, nāk prātā šis atkal dzīves piemērs par telefonu ar vadu. Mēs visi esam pieredzējuši šo telefonu ar vadu, kam bija viena funkcija – pazvanīt radiem draugiem kaimiņiem. Un kas mums šobrīd ir rokās, kabatās, somās? Būtībā tā ir iekārta, kas sastāv no ļoti daudz sensoriem. Zvanīšana ir tikai ļoti maz daļa no tā. Tā ir filmēšana, tā ir ziņu nosūtīšana, internetu aplūkošana un arī tas pats šajā pašā telefonā iekšā ir vairāk sensori. Tad gan tas, kur šis telefons atrodas, kādā pozīcijā viņš atrodas, temperatūra apkārtējā un tā tālāk. Līdz ar to iekārtas ir un būs aizvien vairāk mūsu ikdienā. Un iepriekš, ko es pieminēju arī, ka līdz šim 25. Gadam solās būt vairāk nekā 21 miljārds šo IoT iekārtu, nu, tas iedos ļoti lielu atspērienu punktu vairākām nozarēm. Principā gan vairāk pilsēta kļūs gudrāks, gan arī šis mākslīgais intelekts turpinās kļūt un dos vēl lielāku pienesumu šim lietu internetam, jo dati ir jāapstrādā gudri un jāpārvērš viņi daudz produktīvākā veidā. Un protams, 5G tīkli turpinās veicināt šo IoT attīstību un arī pieminētās autonomās mašīnas kļūs vēl gudrākas. Tas ir viennozīmīgi, šīs ir tikai daļa no tām jomām, ko mēs saskarsimies nākotnē, kuras būs ar kārtu daudz vairāk attīstītākas nekā tās ir šobrīd. Jā, un droši vien papildinot Kasparu, var teikt arī, ka droši vien tās lietas mums kļūs nemanāmākas. Nebūs tā, ka tās kaut kā ļoti krās mainīs mūsu dzīvi, vienkārši tās ienāks pakāpeniski, ļoti vienkāršā veidā, kā saka, mūsu sadzīvē un ikdienā. Nu, es teiktu tā, noslēdzot šo jautājumu, es vēlos uzdot Raimondam. Raimonds pacietīgi ir gaidījis raidījumu otrajā daļā. Par šīm ambīcijām kļūt par viedvalsti Latviju. Saki lūdzu, Raimond, vai tev šķiet, ka mums kaut kas tāds ļoti būtisks pietrūkst? Vai zināšanu jomā, vai atbalsta jomā, vai tehnoloģiju jomā, lai būtu šī viedvalsts? Jā, es neteiktu pietrūkst, bet tas, ko mēs varam vēlēties vienmēr vairāk, ir ambīcija un ticība, kad... Daram, un tad mums sanāks. LMT ir ļoti labs piemērs. Tad, kad viņi ievirzījās šajā jomā, kas ir digitalizācijā, ambīcijas bija milzīgas, mums ir mainījušās, mums ir vēl lielākas. Un nevienu brīdi LMT nav nobijies no tā. Un tas pats attiecās arī par pārējiem veiksmēm. Rīga, Jelgava, Liepāja. Tieši šīs ambīcijas un vēlme izdarīt noved pie kaut kā. Bet vēl papildus tam, kas ir neizbēgam no mūsu puses, kur mēs investēsim. Prasmes, mans pieminētās jau, tas noderēs vienalga. Būs IoT, pat ja viņš nebūtu, šīs prasmes tik un tā noderēs. Attiecīgi, prasmēs tas ir nekļūdīgs investīciju virziens no valsts puses, tieši digitālajās prasmēs. Un viennozīmīgi šādu te ambiciozu projektu atbalstīšanā ar naudu, un ar resursu, tā ir otra lieta, kas ir ļoti, ļoti svarīga, lai tiešām pat valsts loma ļoti vienkārši, tur, kur ir uzņēmēju aktivitāte, tur pielikt vēl plecu klāt un minimums atnest to, ka šis projekts, ja viņš bija lokāls, padarīt viņu starptautis. Nu, un pēdējais, tad, kad ir šie te projekti un ir prasmes, tad, protams, valsts loma ir arī par šo visu stāstīt uz ārpus. Gan iekšpusē, lai visi zina, ko var darīt, lai informācijas apmaiņa ir, lai piemēri redzami, un lai katrs uzņēmējiem ir pieejama cilvēkam iespēja izmantot to, kā cits jau ir izdomājis, un arī ļoti svarīgi komunicēt uz ārpus. Tas ir stāstīt par mūsu stiprajām pusēm, jo neviens cits, kā mēs paši par tām, protams, nestāstīts. Paldies, Raimund, es piekrītu katram tevis teiktajiem vārdam. Nākamajā raidījumā mēs runāsim par internetu, kāds tas ir. Ātrs, drošs, stabils. Un jautājums, vai tā tas ir, un ko mēs ar to varam iesākt daudz un dažādos šķērsgriezumos. Protams, ka lietu internets pieprasa 5G tehnoloģijas un tā tālāk. Par to visu tad mēs arī runāsim nākamajā raidījumā. Raidījumu viesiem dalībniekiem saku lielu paldies. Arī jums, skatītāji, liels paldies par to, ka skatījāties. Tiekamies nākamnedēļ. Visu labu!